Gadu pēc insulta vienības atvēršanas Jēkabpils reģionālajā slimnīcā darbu ir uzsākusi jauna stacionāra nodaļa – subakūtas rehabilitācijas nodaļa, kas ir insulta vienības turpinājums. Tajā insulta pacientiem vienu vietu tiek sniegti visi nepieciešamie rehabilitācijas pakalpojumi. Līdz šim tādas nodaļas Jēkabpilī nebija. Pašā sākumā pacients nokļūst vai nu insulta vienībā vai nu neiroloģijas nodaļā. Un tajā brīdī, tad, kad šis pacients ir stabils, medicīniski stabils, tad viņš principā jau ir piemērots, lai uzsāktu visu savu turpmāko rehabilitāciju subakūtā insulta nodaļā. Normāli šai rehabilitācijai būtu jābūt jau pirmā mēneša laikā, kopš pacientam ir bijis insults. Bet pacients principā mēs drīkstam pieņemt subakūtā nodaļā līdz pat pusgadam. Subakūtas rehabilitācijas nodaļā strādā multidisciplināra komanda – fizioterapeits, ergoterapeits, audiologopēds, fizikālās medicīnas un rehabilitācijas ārsts, dietologs un internists, kā arī māsas un aprūpes personāls. Komandas mērķis ir uzlabot pacienta stāvokli pēc insulta radītajiem veselības traucējumiem un palīdzēt viņam atgūt vai uzlabot funkcionalitāti. Nepieciešamais stacionārā pavadītais laiks katram pacientam būs atšķirīgs atkarībā no viņa stāvokļa, bet vienam pacientam tās varētu būt aptuveni 2 nedēļas. Nodaļa ir plānota uz 15 gultām. Šobrīd ir 5 gultas un doma, ka tuvāko nedēļu laikā varētu būt vēl 5. Ja, vēl 5 gultas, tā kā līdz septembra beigām noteikti ir ieplānotas. Nodaļa tapusi laikā, kad ārstniecības iestādei ir smags finansiālais stāvoklis, bet slimnīcas valde uzsver, ka tas nebija dārgi, tādēļ viss paveikts pašu līdzekļiem. Mums stāvēja brīvas neapgūtas vecās pirmās terapijas telpas, kas ir izremontētas par mūsu pašu spēkiem. Mūsu pašu puiši ar minimāliem līdzekļiem šīs te telpas ir atjaunoši, pielāgojuši. Jā, protams, zināmas investīcijas ir nepieciešamas. Tai skaitā mums ir jāpiepērk gultas, ir jāpiepērk skapīši, ir nepieciešams sīkais aprīkojums speciālistiem. To visu mēs iegādājamies no slimnīcas līdzekļiem. Tas finansējums salīdzinoši nav tik liels, tie ir 10 000 eiro, bet mēs redzam, ka tā atdeve būs ļoti laba. Savukārt speciālistu atalgojums tiks sekts no valsts finansējuma. Jaunā nodaļa nodrošina valsts apmaksātus pakalpojumus. Tas ir ļoti liels iegums mūsu iedzīvotājiem. Savas veselības uzlabošanā. Mums nebūs tā, ka mums būs kaut kur pa slimnīcu. Mēģināsim kādu vietu atrast, kur varētu šādu procedūru veikt. Nu, tagad būs visa nodaļa. Lai iestātos subakūtas rehabilitācijas nodaļā, pacientiem ir nepieciešams fizikālās medicīnas un rehabilitācijas ārsta nosūtījums. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.